pēcīgs un dīvains vīriņš, kas izseko mani. Dīvains vīriņš? Nu gan mul! Nāksies paskaidrot, kas visai cienījami noaudzis umpas slumpas. Umpa, kas gan? Vispār Lumpzemē. Mani uzskata par visai prāvu. Mani sauc par lepno. Piedod. Dāmas un kungi, sveicu visapkārt! Mani sauc Vilijs Vonka. Te nu, es esmu tāds kā burns. Tūlīt es jūs pārsteigšu. Ar tēju? Izgudrotājs. Ļaujiet piedāvāt Vilija Vonkas varenveikli vešana vešanveļas vilcējs. Nelieku to atkārtot. Un šokolādes meistars. Labākā šokolāde pasaulē. Viņš labs. Pārāk labs. Un ik viens var to atļauties. Jebkurš pat... Pat nabaks? No, viņam nepatīk, ka piemin vārdu nabaks. Nosūtīt Vonkam šo ziņu. Beidz tirgot šokolādi šajā vietā! Tev tā kā piestāv puncpierē. Vonkam nav puncpierē. Kā man veicas šodien? Tu jāstājas pretītiem rupekļiem. Ienizo viņus tūlīt. Man ir ideja. Ar ko sāksim? Vārīsim šokolādi. Viena laba lieta šai pasaulē sākas ar sapni. Tāpēc turies pie savējā. Laiks ir klāt, abūt pasauli. Lumpa, dumpa, dadī, man ekonomika nav līmenī. Ar labu nakti, lieko slīpi. Kas vēl tāds? Nekas. Ne, tas noteikti ir kaut kas, jo tu teici, ha. Nav svarīgi. Ļoti labi. Ha. Re, atkal viens hā. Atzīsies, kas tas ir, vai sadurš ar salātu iesmu.